Šis pieprasījums nav tikai par diabēta pacientiem. Tas ir par mūsu valsts morāli un prioritātēm. Par to, ka mēs spējam atrast miljonus vienā naktī un kam liekam gaidīt gadiem. Šajā zālē ir balsots par simtiem miljonu eiro iepludināšanu uzņēmumā Air Baltica. Mēs klusējot noraugāmies, kā Rail Baltica projektā pazūd miljardi. Tā mēs kavējumos kļūdās. Stradiņas slimnīcas korpusa jaunbūvē mēs varam atļauties matemātisku kļūdu vairāku 10 miljonu apmērā. Un šādi piemēri ir daudz. Un tur nauda vienmēr atrodas. Un tur mēs sakām, tas ir strateģiski svarīgi. Un rodas jautājums, vai Latvijas cilvēka dzīvība un veselība nav strateģiski svarīga? Vai arī tā ir mazāk svarīga par Air Baltica reisiem un Rail Baltica sliedēm? Latvija joprojām ir viena no retajām valstīm Eiropas Savienībā, kur pieaugušajiem ar pirmā tipa diabētu netiek nodrošināta mūsdienīga glikozes monitorēšana. Un mēs runājam par aptuveni 200 eiro mēnesī vienam cilvēkam. 200 eiro, lai cilvēks nezaudētu redzi, lai viņš nezaudētu darba spējas, lai viņš nezaudētu dzīves kvalitāti. Un kamēr pacients rēķina, vai šomēnes nopirkt sensoru vai samaksāt rēķinus par dzīvokli, tikmēr veselības ministrija audzē savu administratīvo aparātu. 16 padomnieki ir veselības ministram. Kopā ir birojā 20 darbinieki, tai skaitā 16 padomnieki. Piedāvām vēl palīgs starptautiskās komunikācijas jautājumos. Kāpēc mums pietiek naudas ierēģņu armijai un aviokompānijas parādu sekšanai, bet nepietiek naudas cilvēkiem ar pirmā tipa diabētu, lai viņi varētu dzīvot pilnvērtīgi? Tas nav naudas trūkums. Tā ir prioritāšu izvēle, un šobrīd šī izvēle, diemžēl, nav cilvēku pusē. Parādīsim, ka cilvēka veselība ir vismaz tikpat svarīga kā viena lidmašīnas biļete vai 1 metrs sliežu. Aicinu atbalstīt šo pieprasījumu.